Zināt, ar ko zīmīgs ir 34. Gads ogres vēsturē tieši šim sporta veidam, trampolīnu lēkšanai? 1934. jā, zinu. Tas ir saistīts ar trampolīnu. Toreiz viņi nesaucās trampolīnu lēkšanu ar slēpēm, toreiz viņi saucās, nu, kā teiksim, kā vieta, jā, pa lēktu viņi sauc. Zilajos kalnos atklāja lēktu, saucamo trampolīnu lēkšanu. Patiesi trampolīnu lēkšanas tradīcijas Ogrē aizsākušās jau iepriekšējā gadsimta 30. Gados, un pateicoties aktīviem ogrēniešiem kā Modris Krūze, Ogrē tiek rakstīta jauna vēsture trampolīnu lēkšanā. Ņemot vērā, ka šogad Ogres viņu jubileju, jaunākajai pilsētas paudzei tiek rīkots konkurss par Ogres vēstures līkločiem 85 gadu garumā. Vai jūs zināt, kas agrāk bija Zelta Liepas ēkā pirms rotaļlietu veikala? Nē, nezinām. Nē. Nav nejausmas? Nē. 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 Nav nejausmas? Nē. Zinu, kafejnīca. Kā sacīt, iegūt zināšanas nekad nav par vēl, tik jāmeklē iespējas. Viens no variantiem – Ogres vēstures un mākslas muzejs, kas 8. 9. un 10. 11. Klašu skolēniem rīko konkursu par pilsētas vēsturi. Kas ir rūpīgi nākuši uz muzeju? Mūsu ekskursijās skatījušies, mūsu ekspozīciju pētījuši. Šeit prasa arī iedziļināšanos pētīšanas darbu. Tiem man šķiet nebūs grūti izprast. Katrā gadījumā tā konkurence ar pilsētas skolām, kas mums ir tikai trīs, es domāju, nebūs pārāk liela, lai nebūtu vērts pacīnīties par galveno balvu bezmaksas autobusu ekskursijai vai otrās un trešās vietas balvām. Katrā gadījumā zaudēt klasēm, es domāju, nav ko. Muzeja darbinieki pieteikumus konkursam no skolām gaida līdz 8. Februārim, lai jau 13. Februārī ar jautājumu lapām dotos uz skolām noteikti zinošākos skolēns par savu pilsētu un atgādina, iegriezties muzejā vēl pirms konkursa ir vērts. Dats Trebocka, Laura Liepiņa, Artis Super, Ogres televīzija.